Labdien! Šodien runāsim par pilsētas pārvaldības kvalitāti. Vai Rīga ir labi pārvaldīta pilsēta? Pilsētas pārvaldības kvalitāte ir pamats bagātai un laimīgai pilsētai. Slikti pārvaldīta pilsēta nevar būt nec bagāta, nec laimīga. Un rīdzinieki ir mazāk apmierināti ar pilsētas pārvaldības kvalitāti nekā Tallinas un Viļņas iedzīvotāji un visās jomās. Rīznieku skatījumā korupcijas apjoms Rīgas domē pēc vēlēšanām samazinās, taču nepieciešams turpmākais progress. Pilsētas pārvaldības kvalitāte ir viens no svarīgākiem faktoriem, kas nosaka labklājību, ienākumus un dzīves ilgumu. Labi pārvaldītajās Eiropas pilsētās iedzīvotājiem ir augstākā apmierinātība ar dzīvi. Dzīvot labi pārvaldītajās pilsētās ir patīkamāk. Zemākā nevienlīdzība un bezdarbs, iedzīvotāji vairāk uzticās viens otram un ir arī laimīgāki. Neviena no slikti pārvaldītām valstīm, reģioniem un pilsētām faktiski nevar būt nec bagāta, nec laimīga. Saskaņā ar 19. Gadā veikto aptauju Rīgas pārvaldības kvalitāte ievērojami atpaliek no Tallinas un Viļņas. Eiropas pilsētu sacensībā labāka pilsētas pārvaldības kvalitāte ir Cīrihē, pēc sliktākā Romā. Rīgā šajā pilsētu reitingā atrodas pēdējā desmitniekā, divreiz tuvāk Romai nekā Cīrihei, kā arī tuvu citām dienvidu Eiropas pilsētām – Sofijai, Lisabonai, Bukarestei. Savukārt Tallina un Viļņa ir tuvāk Cīrihei nekā Romai. Kurās tieši jomās Rīgas pārvaldībā atpaliek? Itin visās. Rīznieku vērtējums ir viskritiskāks par korupcijas izplatību. Šeit esam 4. Vietā no apakšas Eiropas 75 lielpilsētu vidū un par pašvaldības iekasēto maksu samērīgumu. Šeit mēs esam 6. Vietā no apakšas. Gandrīz 40% rīdzinieku pilnīgi nepiekrīta apgalvojumam, ka pašvaldības iekasētas maksas ir sapratīgas, kas ir 3 reizes vairāk nekā Viļņa un 10 reizes vairāk nekā Tallina. Tāpat arī 45% rīdzinieku bija pilnīgi pārliecināti par korupcijas izplatību pašvaldības administrācijā, kas ir 2 reizes vairāk nekā Tallina un 3 reizes vairāk nekā Viļņa. Nevar noliekt. Pārvaldības kvalitāte pilsētā ietekmē arī kopējā pārvaldības sistēma valstī. Abels no ābeles tālu nekrīt. Taču, arī ņemot vērā kopējo korupcijas izplatību Latvijā, Rīga negatīvi izceļas. Piemēram, Latvija un Lietuva ir līdzīga korupcijas izplatība, taču Viļņā tā bija ievērojami mazāka nekā Rīgā. Vairuma Latvijas Republikas pilsētas pārvaldības kvalitāte, vismaz iedzīvotāju skatījumā, ir labāka nekā Rīgā. Rīgas atpalicība pilsētas pārvaldības ziņā nav mantojums, tas ir pēdējo 10 gadu fenomens. Pirms 10 gadiem vairākas jomas Rīgas pārvaldība bija vai nu līdzīga līmenī vai pat priekšā Tallinai un Viļņai. Tā piemēram 12. Gadā rīznieku uzticība pilsētas pārvaldībai bija lielākā Baltijas valstu galvaspilsētu vidū. Taču strauš progress Tallinā un Viļņā noteica Rīgas atpalicību turpmākajos gados. Kāds varētu iebilst, ka Rīgas atpalicību lielā mērā nosaka 19. Gada korupcijas skandāls Rīgas domē, kas izpelnījies rīznieku kritiku? Taču Rīgas atpalicība bija vērojama jau labu laiku pirms 19. Gada. Ir zīmīgi, ka rīznieku skatījumā korupcijas Rīgas domē pēdējā gada laikā palika mazāk. Tas var atspoguļot Rīgas domas vadības grožu maiņu pēc 20. Gada vēlēšanām. Taču šodien joprojām vairāk respondentu pārliecināti par korupcijas esamību pašvaldības administrācija nekā par neesamību. Tādējādi nepieciešams turpmākais progress.
Ir bīstami, ja pie korupcijas Rīgas domē rīznieki ir ieraduši un viņu skatījumā korupcija jau kļuvusi par normu. Lūgti minēt trīs problēmas, kuras pašvaldībai būtu jārisina pirmam kārtam pat 19. Gada korupcijas skandala laikā ar korupcijas risku mazināšanu saistītos jautājumus spontāni nosauca vien 6% respondentu, 21. Gada beigās tikai 2%. Tas var atspoguļot to, ka rīznieku ieskata citas problēmas, piemēram, pilsētas labiekārtošanas, satiksmes, nabadzības problēmas. Pilsēta ir svarīgākas. Vai arī tas var atspoguļot rīznieku neticību korupcijas apkarošanas iespējai, vismaz īsa laika? Ilgstošas problēmas ar Rīgas pārvaldības kvalitāti nevarēja neietekmēt pilsētas attīstības tempu. Piemēram, Eiropas mērogā sliktākā pilsētas pārvalde vērojama Itālija un Grieķija. Nav arī pārsteigums, ka tieši Itālija un Grieķija ir vienīgās Eiropas Savienības valstis, kurās jau vairāku gadu garumā ekonomikas apjoms un iedzīvotāju labklājība nav. Nākamajā podcastā runāsim par to, kā ar labklājības pieaugumu veicās rīcniekiem. Turpinājums sekos.